Pēdējā laikā Rīgas pašvaldība saņēmusi pārmetumus gan par pārāk lielu gaisa piesārņojumu galvaspilsētā, par ko Eiropas komisija Latvijai pat varētu piespriest naudas sodu, gan no sabiedrības puses par sirsniņu, kas aizvieto garumzīmi Rīgas uzrakstos pie pilsētas robežām. Par šiem un citiem tematiem sarunāsimies ar Rīgas mēru Nilu Ušako. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja runājam par nu jau slaveno sirsniņu garumzīmes vietā, kāds šobrīd ir plāns? Es saprotu, vēl kādu laiku jūs vērosiet sabiedrības reakciju un tad izlemsiet noņemt to vai nē? Nu, sāksim ar to, ka sirsniņa nav tā kā garumzīmes vieta, jo tā balta strīpa būvvalde to apstiprināja kā garumzīme. Līdz ar to runāt, ja mēs runājam par valdes aspektu, garumzīme ir vienkārši savādāk atteļota un četras ordinālas garumzīmes akurātas stāv visu noliktāvas, līdz ar to šeit arī nav nekādi jautājumi. Sirsniņas tika izvietotas māja. Ļoti populārais, viņš speciālais matnesis, te ir paka ar fotogrāfiem, kur idzinieki taisa pie sirsniņas un sūta tiklus un izmanto nu daudz. Un sirsniņa aizgāja ļoti labi, ka marketinga gājens. Un arī pateicoties tiem parakstiem, kas tagad tiek vākti, par to arī ārvalsts medijos raksta. Tas ir labi. Nu, pēc būtības tas ir labi. Līdz ar to sirsniņu vēl kādu laiku noteikti paturēsim. Es domāju, ka tur var parādīties arī cits krases, piemēram, uz 18. Novembrī Latvijas valsts karoga krases. Skatīsimies. Vienīgais, nu, sirsniņa un vēsturisks Rīgas krases. Šīs karogas tika apstiprināts Uļmana laikos. Un ja kāds tur mēģina saskatīt, piemēram, rusifikāciju, nu, tas ir mazliet tā, nu dīvaini. Bet, nu labi, sirsniņa, manuprāt, ir no marketinga viedokļa gājiens labs, un tālāk skatīsimies. Tātad pagaidām sirsniņa netiks noņemta? Pagaidām sirsniņa stāv, tālāk skatīsimies. Visas četras garumzīmes orģinālas stāv noliktāvu un gaida savu laiku. Tomēr vairāki sabiedrībā zinām kultūras darbinieki ir parakstījuši šo vēstuli, aicinot atgriezt orģinālajā izskatā mākslinieku radīto Rīgas uzrakstu. Uz šo aicinājumu nereaģēs. Šis uzraksts stāvē visiem aizmirs. Visi šie četri uzraksti, 30 gadus. Pēdējos gados neviens vispār neatcerēs, ka mums ir tāda uzraksta. Nu, Uškalkungs, jā. Iebraukšanas Rīgā, droši vien, ka zināja cilvēki. Jā, neviens neatcerēs. Tas ir pilsētas īpašums, ko pilsēta izdomā izmantot marketinga nolūkos. Aizgāja ļoti labi. Un es vēlreiz gribu to atgādināt, ka šī sirsniņa stāv no māja. Nu, pēkšņi tieši augusta beigas, es negribu spekulēt, vai tas ir saistīts ar kalendāru, ka mums ir oktobra vēlēšanas vai nav saistīts. Cilvēki atcerēs, ka ir sirsniņa, saka kvaka paraks. Nu, labi, nu, paldies viņam. Reklāma ļoti labi. Okay. Labi. Turpināsim par gaisa kvalitātes jautājumiem. Kā tie šobrīd tiek risināti un vai esat pārliecināts, ka izvairīties no soda naudas? No juridiska viedokļa mums ir nepieciešams pieņemt programmu, par ko balsos rītdien dome. Tas ir tas, ka priekšnosacījums, tā programma tiek pie tās programmas strādāts jau kopš pagājušā gada. Atbilstoši grafikiem ministrija to zina, ministrija saņems to programmu, atdos tālāk Eiropas partneriem. Līdz ar to runāt par to, ka kādi sodi varētu būt uzlikti, nu, tas nav pareizi. Programma galvenais, kas ir, nu, tas ir satiksmes izmaiņas centra, autotransporta samazināšana, sabiedriskam transportam prioritāte, velojoslam prioritāte. Nu, tādas lietas, ko mēs pēc būtības veicam jau kuru gadu arī bez programmas mums parādījies. Un daudzas jaunas joslas sabiedriskam transportam tiek zīmētas velojoslas, neviennozīmīgi tiek vērtēts tas no rīdzinieku puses, kas arī ir skaidrs, bet tas lietas, kas ir jādara. Ja mēs runājam tieši par merījuma rezultātiem, mums vēsturiski tas stācijā stāv Valdemara iela, kas ir pēc būtības nu, netirāka vieta pilsēta. Un vēsturiski, ja pieņems lēmumu šo stāciju, novietot tieši tur, lai tas, tie rezultāti būtu no sliktākās vietas. Skaidrs, ka mēs tagad paklusu, lai patiktu Eiropai pārnest uz meža parku, to stāciju nevarēsim. Līdz ar to stācija paliks tur. Ja kadreiz parādās slikti rezultāti, ir jāsaprot, ka šīs rezultāts ir tieši no Valdemara ielas. Tas nav tā kā visi Rīgi. No Valdemara iela nu, gaisa kvalitāte nav īpaši laba, nu, ko tur strīdēties. Kopumā tas nenozīmē, ka pilsēta ir slikti. Bet rītdien programmu atbalstīs deputāti, nodas ministriem viss būs kārtībā. Nebūs jāmaksā soda naudu. Nē. Saistībā ar šo te piesārņojumu mazināšanu, tātad sakāt, mazgājam ielas, ieviešam velojoslas. Tomēr velojoslu ieviešana, pats arī atzināt, ir ārkārtīgi liela ažiotāža izsaukus arī publiskajā telpā. Piemēram, Lāčplēša iela, centrāla iela uz salu tiltu ir samazināta par divām joslām. Dzirnavielā līdzīgi.
Kā jūs pamatojat šo nepieciešamību? Vai tiešām velosipēdu iztērtības atspēko šīs te autovadītāja neētības? Tas ir par to, ka mēs pēc būtības vairs nevaram neizemēt šīs velo joslas, tāpēc, ka velosipēdistu skaits aug katru gadu. Temps ir plus 25% gada. Mums vasaras mēnešos jau apmēram 15% no tiem, kas izmanto kādu transportu, izmanto velosipēdus. Tas ir daudz. 80% no negadījumiem notiek uz ietvēm. Tas nozīmē velosipēdists gājies, kad velosipēdists pārbrauc gāja. Tāpēc, ka cilvēki, ja viņam vajag pārvietoties pa pilsētas centru, viņi brauc tikai pa ietvēm, kas nav pareizi. Un katram autovadītājam ir jāsaprot tajā brīdī, kad viņš pieparko savu mašīnu, izies no mašīnas, viņu piesaušu situācijas parbraukt var droši velosipedists, tāpēc, ka viņš tur nejūtīsies droši uz ietu. Un tas nozīmē, ka mums nav citu variantu, kā zīmēt šīs velo joslas uz ielam, kas ir pilsētas centra, ieskaitot Lačplīša dzirnu, Elizabetes ielas, tas ir pirmais posms, kas šogad ir sazīmēts, tas ir šī virziena ielas. Nākamajā gadā mēs turpināsim perpendikulāri zīmēt, lai tāda veida stāv centru, jebkurš velosipedists varētu izbraukt, nebraucot pa ietvi. Mums, diemžēl, nav citu variantu, jo, ja velosipedistu skaits pieaugs tādos tempos, plus 25%... Mums pat cilvēki uz redakciju raksta, ka arī šobrīd rādam ik pa laikam fotogrāfijas Lačplēša iela, ka jau dienas laikā šeit veidojas pamatīgi sastrēgumi. Arī ietves platums tur ir 3 metri. Vai tiešām nav iespējams, teiksim, sadalīt šo ietvi uz pusēm? No, tas ir principiālais jautājums no drošības viedokļa, ka mums galvenais ir noņemt velosipedistus no ietvēm. Un mēs liksim zīmes, tās vietas, kur... Uzlikt viņus blakus automašīnā? Jā. Tas skaitas drošāk. Tas skaitas no Eiropas pieredzes drošāk, kad velosipedisti brauc pa velo joslam, tāpēc, ka varbūtība, ka būs negadījums ar mašīnu, ir mazāk. Tāpēc, ka mēs runājam par to, kas notiek uz ietvēm, gāja skaits, kas pārvietojas, tur ir pavisam savādāk. Tas ir viens, tā ir Eiropas prakse. Otrais, ja mēs runājam par visam velo joslam. Pirmais mums vidē, kā rāda praksa, ir nepieciešama no 2 līdz 3 mēnešiem, lai cilvēki pielāgotos izmaiņām satiksmes organizācijā un attiecīgi pēc 2-3 mēnešiem korķi parasti nav. Elizabetes ielas virzene patreiz problēma īpaši daudz nav, tāpēc, ka cilvēki paspēja pielāgoties. Otrais, cilvēki bieži vien pārmāt, ka uz tām velo joslam nav velosipedistu. Jums vajag zīmēt velo joslas tur, kur tie velosipedisti brauc. Tas nav pareizi. Mums pie Spiķera promenāts pirms renovācijas nebija neviena cilvēka, kas staigātu gar Daugavu, tāpēc, ka tur nebija kur staigāt. Ir promenādi, paredzēts cilvēki. Ir velo joslas. Tas nozīmē, ka šīs velo joslas tiks ļoti intensīvi izmantots, vienkārši ir nepieciešams laiks autovadītājiem pielāgoties. Izdomāt mazliet piekoridiet maršrutus, kā viņi pārvietojas pa pilsētu, velosipedisti tur arī būs. Uškaukungs, jūs esat ļoti optimistisks. Tiešām autovadītājiem izdosies pašiem pārorientēties, lai dienas laikā nebūtu sastrēgumu uz vienas no centrālajām ielām, nobraucot no Sala tilta, un uzradīsies velosipedisti, par kuriem arī iedzīvotāji saka, šobrīd pa šīm te joslām, kas jau ir kādu laiku, jāteic gan visai īsu, īsti velosipedisti nav. Esat liels optimists. Esmu reālis. Zinot pēc statistikas, cik daudz laika ir nepieciešams autovadītājiem, lai pielāgotos izmaiņam, tad, kad mēs redzam daudz citas vietas, kur tika mainīts gan joslu skaits, gan citas izmaiņas tika ievis. Es redzu, cik daudz ir cilvēku, kas brauc ar velosipēdiem. Līdz ar to, man šis ir nepopulārs lēmums, skaidrs, par to nav nemazāk šaubu. Bet pilsēta nevar attīstīties, ja mēs to nepaveiksim. Mēs padarīsim pilsētu modernāku un zaļāku un vidē draudzīgāku un pēc 4 gadiem pilsēta centrs un pilsēta kopumā būs savādāk un būs labāk. Pagaidām varētu būt, ka izmešu būs tikai vairāk, ja tur tās mašīnas stāv un nekustās uz priekšu. Jā, bet mašīnas skaits arī ir mazāks. Tas, kas stāv. Tāpēc, ka joslu skaits ir mazāks. Bet kādā secībā, teiksim, jūs izvērtējat, uz kurām ielām vispirms tad ievies šīs te velo joslas, jo ir skaidrs, nu, ka ir kaut kāda secība, visās uzreiz viņas neparādīsies. Kāpēc uzreiz, teiksim, tiek jātiešām? Tiek skaņots ar CSDD, ar citām institūcijām. Tas pirmam kārtam ietekmē ātrumu. Bet skaidrs, ka bija lēmums, ja mēs zīmējam velo joslas pilsētas centra, tad mēs pabeigsim pirmam kārtam šai virzenā. Elizabetes iela viena virzenā, Dzirnava iela attiecīgi atpakaļ braukt, un Lačplīša iela abos virzienos. Un nākamgad perpendikulāri, Brības iela, līdz tā vieta, kur jau stacionāra velo josla un citas ielas. Un plus pa tiltiem.
Šis velospēdistu pieaugums šajās centrālajās ielās, vai tas arī ir pētījuma rezultātā taps, kad varētu pieaugt? Nevis varētu pieaugt. Tie dati, kas mums patreiz ir, rāda, ka katru gadu plus 25%. Tas nozīmē, ka 4 gadu laika velospēdistu skaits dubultojas jau. Un arī bez pētījuma mēs varam paskatīties, kas tagad notiek uz ielam, piemēram, vasaras mēnešos, rudeni, pavasari un kas bija, piemēram, pirms 4 gadiem. Skaidrs, ka šī tendence attīstīsies, šī ir trendīga lieta, cilvēkiem tas patīk. Mums ir maza pilsēta. Tas nozīmē, ka, ja tev ir attālums no mājas līdz darbam līdz 10 km, un tas ir absolūti vairāk gadījumos, līdz 10 km, tu mierīgi var aizbraukt ar velosipēdu līdz darbam un atpakaļ, izņemot ziemas mēnešus. Līdz ar to mēs padarīsim Rīgu. Skaidrs, ka tas nebūs uzreiz populāri un tas nebūs uzreiz viegli, bet mēs modernāk pilsētu padarīsim. Bet ziemā kārtība nemainās. Ziemā tas joslas paliks tur, kur tās ir. Nu, ja būs baiga ziema, tur sniegs stāvēs. Bet nu tīrīsim, protams, labi, tas bija pārspēlējums, bet nu ja mēs paskatīsimies, kas bija agrāk, nu tajās vietās stāvēs sniegs, nu, un neviens nesūdzējas. Labi, par citiem tematiem jūs solījāt doties uz Maskavu un runāt ar lielveikaliem, lai tur no turienes neņem ārā Rīgas stendus. Vai esat jau to izdarījis vai vēl nē? Man ir brauciens paredzēts uz Maskavu 3. septembrī un pēc tam 6. septembrī uz Vašingtonu, līdz ar to es kādu laiku septembrī pavadīšu ārpus Rīgas. Amerikungs gan izteicies, ka viņš īstu lietdarību braukt uz Maskavu, runāt par stendu saglabāšanu, tur tirdzniecības vietās nesaskat. Vairāk esot jāorientējas uz rietumtirgiem. To viņš teica mūsu studijā. Rietumtirgi vienmēr ir noderīgi, bet ir jāsaprot, ka tur ir patreiz ļoti bēdīga situācija. Nu, viņi visi saražoja pietiekoši daudz produkcijas, un mums tur atbraukt, pamēģināt pakonkurēt ar tiem pašiem somiem, kas bija parādīts pie jums vienu raidījumiem pa pusē no tirgu. Nu, tas ir pēc būtības tā. Varētu sanākt, bet tikai pēc kāda laika, bet viss ir atkarīgs, ja mēs runājam par braucienu uz Maskavu, no tā, cik ilgi būs šis sankciju karš. Sankcijas no Eiropas puses tika pieņemts lēmums uz 3 mēnešiem, ar nosacījumu, ka pēc 3 mēnešiem viņi varētu izvērtēt lietderīgumu un pieņemt citu lēmumu. Palika apmēram vēl 2 mēneši. 2 mēnešus mēs varam noturēties Maskavas lielveikalus, lai tie plaukti stāvētu. Un ja sankcijas karš beigsies, tad mēs varēsim atgriezties. Bet vai tur ir vairāk ko tirgot, ja mūsu produkts tāpat aizvedzīs? Patreiz sortiments vēl paliek. Paliek konservi, mēs runājam par zīvu produkciju, paliek mājas, paliek vēl atsevišķi produkti un paliek vēl no keramika, kas tur stāv. Protams, nu, tas ir tālu no tā, kas ir bijis, bet 2 mēnešus es ticu tam, ka mēs varēsim tur tos stendus saglabāt. Ilgi par 2 mēnešiem tas nav reāli, un tas nozīmē, ka viss šis brauciena rezultāts būs tā, ka ilgslaicīgā perspektīva noturēties, kam ir tur neparādījies Rīgas pagalma vieta, Armiņu pagalma kaut kādi, nu, tie ilgi neliks gaidīt. Bet nē, ja pēc 2 mēnešiem sankcijas turpināsies, tas skaidrs, tad nu, braukšu palīdzēt to aizvest uz mājām. Un vēl par to, kā Rīgas pašvaldība plāno atbalstīt vietējos uzņēmējus, vai paliek, teiksim, spēkā tas, kā bērnu dārzos iepirkumu. Šobrīd vispār iepirkumu likumu plānots mainīt, bet tātad piemēram, mums būs šogad apvienots iepirkums visiem bērnu dārziem. Tā kopējā summa prognozējuma ir virs 7 miljoniem eiro. Un patreiz mēs strādājam tieši pie tehniskiem nosacījumiem, kas būs iekļauti iepirkuma nolikumā, lai izvilkt tieši vietējais ražotājs. Jo skaidrs, ka cena ir galvenais kriterijs, bet tehniskojas, kur mēs liksim, ko var piedāvāt, mēs strādāsim pie tā, lai tie būtu vietē. Skaidrs, ka tas ir grūti. Atkal atgriežoties pie tā stāsta, ka pārprodukcija ir visur, nu, tie lietuvieši būs ļoti īnīgi konkurenti. Bet saliksim tā, konsultēsimies ļoti intensīvi ar IUBU. Plus ir kaut kādas patreiz rosība pozitīva no valdības puses, ja sanāks, tad nu, mēs pa 7 miljoniem varēsim tieši vietu iepirkt. Sarunas noslēgumā gribam nodemonstrēt kādu īsu video. Mēs esam pie Latvijas televīzijas, un mēs esam gandrīz jau sākuši savu rudens sezonu. Tūlīt viss sāksies. Un šī būs speciāla, šī būs īpaša sezona, jo mēs kļūstam vecāki nekā mēs bijām. Mums būs tūlīt 60 gadu. Bet neskatoties uz to, mēs esam saglabājuši pilnīgi traku domāšanu un mēs iesaistamies visā, kur var iesaistīties. Mēs joprojām ejam uz diskotēkām, mēs joprojām apmeklējam jebkuru tusiņu, gan politisku, gan visa cita veida. Un par to arī lepojamies. Un viena no lietām, kur mēs iesaistamies ar īpašu prieku, ir šī jaunā akcija
ar augstā ūdens apliešanos, un es sirsnīgi pieņemu šo izaicinājumu no sava kolēģa un nodošu līdz tālāk diviem citiem cilvēkiem šajā valstī, kuriem arī augsts ūdens ļoti noderētu. Un es tā apsvēru pie sevis un nolēmu, ka mēs varētu izaicināt šajā labdarības akcijā divus politiķus, ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču un Rīgas mēru Nilu Ušakovu, jo man šķiet, ka pēc viņu vārdu apmaiņas viens labs augsts ūdens ļoti derētu pirms vēlēšanām. Tad droši vien zina, tā ASV izplatīta akcija, kas ir atnākusi līdz Latvijai ūdens liešanas formā, uz mazāk naudas vākšanas formā, bet ūdens uzliešanas formā uz galvas gan. Kā ir pieņems, vai pieņemsiet izaicinājumu? Es vienkārši precizēt gribētu, jūs esat ļoti pareizi teicis, ka tā ir akcija, kas palīdz vākt līdzekļus, un tas nozīmē, ka vajag ne tikai aplieties ar augstu ūdeni, bet arī noziedot līdzekļus, un vai Beltis kungs ir veicis to ziedojumu. Tas ir viens. Nu, jums būs atbildoties pēc to izdarīt. Jā, bet jā, viņš jau ir trešais. Man bija Jaunups. Nu, skaidrs, un arī bija citi cilvēki. Es, nu, precizēšu, vai man vajag nu, katram atbildēt, vai es ar vienu spaini varu iztikt. Bet ja drīkst ne šorīt, tāpēc, ka man vēl arī nu, diezgan tā intensīva saplanota diena. Jā. Mēs arī neesam sagatavojušies šorīt. Par to jums liels paldies. Jā, to es ļoti augsti vērtēju. Bet jā, nu, droši vien nāksies gan noziedot, gan varbūt arī ar to spaini aplieties. Bet mēs pēdējā, gaidīsim atbildes. Vai vajag atzist pēdējā laikā Twitter vārdu apmaiņa sociālajos tīklos bijusi visai asti jums ar Rinkeviču kundu? Vai jums abiem vajadzētu atzist, vai piekrītat Beltis kundam? Tas vienmēr ir veselīgi. Par to nav nemazāk šaubā ar Twitter, bez Twitter. Nu, cilvēki arī bez Twitter kadreiz dzīvoja ļoti, es pieņemu, laimīgi. Līdz ar to, nu, veselīgs dzīvesveids vienmēr ir atbalstams. Ar Rinkeviču un bez Rinkeviču arī tā skaita. Nu, tad gaidīsim jūs un Rinkeviču kungu aplēšanās. Paldies par sarunu. Paldies jums. Paldies jums.